Man prieks jūs visus šodien šeit redzēt. Un mana referāta tēma mazliet atšķiras no konferences kopējās koncepcijas, kas paredz iepazīstināt jūs ar jaunākajiem atklājumiem un pētījumiem par Latvijas arhitektūru un mākslu. Bet tā kā šī konference papildina Rundāles pils muzeju 50 gadai veltīto izstādi, es gribētu savu referātu ietvaros atskatīties uz laiku, kad muzeja darbinieki veica Latvijas arhitektūras un mākslas apzināšanu. Vēlāk šajā procesā iegūtais materiāls kalpoja par pamatu plašākiem pētījumiem. Arī šobrīd visiem interesantiem ir iespēja iepazīties ar muzeja zinātniskajā arhīvā saglabātajiem materiāliem, un tas var palīdzēt veikt izpēti vai arī dod iespēju ieraudzīt tās ēkas, kas ir zudušas. Referāta nosaukumā es esmu ietvērusi ļoti plašu tēmu, tomēr gribētu tās ietvaros akcentēt tieši Rundāles pils muzeja darbību kultūras pieminekļu apzināšanas, izpētes un saglabāšanas jomā. Tāpat gribētu arī parādīt muzeja speciālistu sadarbību ar citām tā laika kultūras mantojuma aizsardzības, izpētes un restaurācijas institūcijām. Lai labāk izprastu situāciju un kontekstu, kurā darbojās Rundāles pils muzeja speciālisti, es vispirms nedaudz ieskicēšu vispārējo tā laika situāciju kultūras mantojuma aizsardzības jomā. Šeit jūs redzat dažādas institūcijas, kas ir savulaik nodarbojušās ar šīm te pieminekļu aizsardzības jautājumiem, un kopš 19. Gadsimta Latvijas teritorijā ir darbojušās dažādas biedrības, apvienības, komisijas un arī valsts iestādes. Un es šeit esmu izcēlusi mana referāta kontekstā, manuprāt, nozīmīgākās no tām. Un kā jūs redzat, no 1923. Līdz 40. Gadam darbojās Latvijas Republikas izglītības ministrijas pieminekļu valde, un tā bija ļoti nozīmīga loma kultūras mantojuma apzināšanā. Un tās savāktie pieminekļu apraksti, uzmērījumi un fotofiksācija vēlāk daļai nonāca Latvijas Nacionālā vēstures muzeja kolekcijā un daļai Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes arhīvā. Pēc Otrā pasaules kara pieminekļu valdes darbība netika atjaunota, bet 1945. Gadā izveidoja šo te pieminekļu aizsardzības daļu, ko jūs redzat ar garo nosaukumu Latvijas PSR ministru padomes, Valsts arhitektūras un celtniecības lietu komitejas arhitektūras pārvaldes pieminekļu aizsardzības daļa. Nu, šajā daļā bija neliels štata vietu skaits, tomēr tās darbības sniedza nozīmīgu ieguldījumu ar pieminekļu dokumentēšanā. Un tika veikta uzmērījumi, fotofiksācija un mantojums atveidot zīmējumos un akvareļos. Un šīs iestādes darbības laikā uzmērījumu veikšanā bija iesaistīti arī topošie arhitekti, kas vēlāk kļuva arī par jomas speciālistiem. Pēc Otrā pasaules kara tika veikti vairāk nozīmīgu ēku saglabāšanas, remonta un restaurācijas darbi, un tika ļauts darboties pieminekļu aizsardzības institūcijām. Tomēr jāatzīst, ka valdošā vara neatzina mūžu kompleksus par vērtīgu saglabājumu kultūras mantojuma daļu, un vēl dramatiskākā situācijā bija baznīcas. Tāpēc ēkas, kas bija nonākušas drupu stāvoklī, tādas arī palika. Un tām vēlāk pievienojās arī citi nozīmīgi objekti. Šeit es gribēju jums parādīt dažus piemērus, kur Lādes muižas gadījumā jūs redzat, ka salīdzinoši īsā laika periodā ēkas stāvoklis bija ļoti jau pasliktinājies, un šobrīd no šīs ēkas ir saglabājušās tikai drupas. Puzes muižu mēs vairs nevaram ieraudzīt, jo tā nav saglabājusies, tāpat kā ēka Bauskā, kuru nojauca paplašinot pašreizējo Kalna ielu
Savukārt, kā divus priecīgus piemērus, es pievienoju Lestenes baznīcu un Mežotnes pili, jo šie objekti ir atjaunoti. Un Rundāles pils muzeja darbībā nozīmīgākā bija sadarbība ar 1968. Gadā izveidoto Latvijas PSR kultūras ministrijas muzeju un kultūras pieminekļu zinātniskās pētniecības padomu. Viens no svarīgākajiem tās uzdevumiem bija kultūras pieminekļu sarakstu sastādīšana un pieminekļu apsekošana. Un 1989. Gadā šī padoma iekļāvās Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijā, ko 2018. Gadā pārdēvēja par Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi. 20. Gadsimta 60. Gados savu darbību uzsāka gan minētā pieminekļu zinātniskās pētniecības padoma, gan arī Rundāles pils muzejs, tolaik gan vēl tikai kā Bauskas mākslas un novadpētniecības muzeja filiāli. Un abām šīm organizācijām bija līdzīgi mērķi, tāpēc starp tām izveidojās cieša sadarbība, kas turpinājās arī vēlākajos gados. Un, jo abu mērķis bija apzināt Latvijas teritorijā esošo kultūras mantojumu, fiksēt tā stāvokli gan aprakstos, gan fotogrāfijās. Un apzināšanas procesus rāda arhīvos saglabātais materiāls, bet par savstarpējo sadarbību liecina Rundāles pils muzeja zinātniskajā arhīvā atrodamās fotogrāfiju kontaktkopijas no pieminekļu zinātniskās pētniecības padomes materiāliem, bet savukārt Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes arhīva lietās ir ieraugāmi Rundāles pils muzeja darbinieku veiktie pieminekļu apraksti. Un šeit jūs redzat piemērus no tā. Un veidojot šobrīd pili apskatāmo izstādi durvis uz vēsturi, es saskāros arī ar situāciju, kad Rundāles pils muzeja fotonegatīva arhīvā atrodamo attēlu autors izrādījās tieši šīs te pieminekļu zinātniskās pētniecības padomē strādājošais Osvalds Poļakovs. Un šāda situācija izveidojās tāpēc, ka Rundāles pils muzejam tobrīd, kas šobrīd šķiet neiespējami, bet tobrīd nebija iespēja veikt fotofiksāciju tieši fotofilmiņu trūkuma dēļ. Tāpēc nāca palīgā kultūras pieminekļu aizsardzības jomā strādājošie kolēģi. Runājot par pašām ekspedīcijām, tad kultūras mantojuma apsekošanas ekspedīcijās sākotnēji jau 60. Gados devās divi pirmie Rundāles pils muzeja darbinieki, kas ir Imants Lansmanis un Leopolds Mārcis Kļaviņš, kurus jūs varat ieraudzīt arī attēlos. Un kad 1972. Gadā muzejs kļuva patstāvīgs un par tā direktoru iecēla Laimonu Liepu, arī viņš piedalījās šajos procesos. Lai labāk saprastu veiktās kultūras mantojuma apsekošanas apjomu, jāmin, ka 20. Gadsimta 60. 70. Gados Rundāles pils darbinieki apzināja vairāk kā 3300 objektu. Un ekspedīcijās viņi devās uz vairākām dienām, un to laikā tika apbraukāts viens vai vairāk Latvijas jau vēsturiskie rajoni ar mērķi apzināt visus zināmos kultūras mantojuma objektus. Vietām gan jāatzīst tika konstatēts, ka no Mūžu kompleksiem ir saglabājušās tikai atsevišķas ēkas, vai arī kultūrvēsturiskie objekti ir gājuši bojā. Vietās, kur ēkas bija saglabājušās, muzeja speciālisti veica to īsus aprakstus, fotofiksāciju, Mūžu kompleksiem zīmēja arī situācijas plānu skices. Aprakstus visbiežāk viņi iekļāva ekspedīciju dienas grāmatās, kā arī
aizpildīja aprakstu lapas, kas papildināja muzeja zinātnisko arhīvu. Nu, šeit jūs attēlā varat redzēt vienu no dienas grāmatām. Šeit ir vāciņš un viens atvērums. Ja jūs vērīgāk izskatīsieties, tad atvērumu kreisajā pusē ir uzskicēta niša, kuru jūs redzat arī fotogrāfijā. Un fotogrāfijā ir redzams arī Leopolds Mārcis Kļaviņš, un es pieņemu, ka ļoti iespējams, ka tas, kas viņam ir rokās, ir tieši šī te dienas grāmata. Un muzeja sadarbība ar kultūras mantojuma speciālistiem neaprobežojās tikai ar kultūrvēsturisko objektu apzināšanu un dalību pieminekļu sarakstu veidošanā. Tolaik tika uzturēta arī tradīcija, ka dažādas pieminekļu aizsardzības un restaurācijas problēmas tika apspriestas plašā profesionāļu lokā. Un šajos procesos bija iesaistīta arī Rundāles pils muzeja speciālisti. Un šeit man ir ilustrācija vienai no šādām restaurācijas komisijas tikšanās reizē. Un sākotnējai mantojuma apzināšanai sekoja nākošais posms, kas attiecināms vairāk uz 20. Gadsimtu 70. 80. Gadiem. Ekspedīcijas, kas joprojām varēja ilgt no vienas dienas līdz pat mēnesim, vairs nebija veltītas masveidīgai objektu apzināšanai, bet gan tikai kāda konkrēta muižas kompleksa vai pat tikai vienas ēkas izpētei. Un muzeja darbinieku aicināja dažādas organizācijas vai privātpersonas, un izpēte tika veikta ēkās, kurām bija paredzēta vai nu restaurācija, vai kas biežāk tās bija lemtas bojājai vai paredzētas nojaukšanai. Un manis aplūkotajā periodā muzeja darbinieki veica izpēti vairāk kā 50 objektos, un vietām nepieciešamības gadījumā izpēte tika veikta atkārtoti. Un izpētes gaitā tika fiksēts ēku esošais stāvoklis un konstatēts, kā ēkas varēja izskatīties to sākotnējā veidolā. Un paveicamie darbi bija sadalīti muzeja darbiniekus starpā, un šīs te kompleksās apsakošanas rezultātā tika iegūti gan apraksti, gan uzmērījumi, fotofiksācija, sienu notinumi, uz pauspapīra pārzīmēta sienu gleznojumi, kā arī veikto zondāžu apraksti. Un šajā izpētes ekspedīciju periodā Rundāles pils muzejam izveidojās sadarbība ar Latvijas PSR kultūras ministrijas kultūras pieminekļu restaurācijas projektēšanas kantori, kura ietveros 1982. Gadā izveidoja arhitektoniskās izpētes grupu, kas kopš 1991. Gada ir zināma kā CIAIGA. Un jāatzīmē, ka īpaši cieša sadarbība muzejam bija ar arhitektu Pēteru Blūmu, ko jūs redzat arī šajos attēlos, kurš aicināja muzeja darbiniekus veikt izpēti arī vairākām Rīgas ēkām. Nu, šeit var minēt Mencendorfa namu un ēku Skārņu ilā 8, kurai tika veikt fasāžu izpēti. Un līdztekus apzināšanai un izpētei muzeja darbinieki piedalījās arī objektu restaurācijā. Un muzeja darbinīcās restaurēti ekspedīcijās iegūtie priekšmeti, kas nonāca muzeja kolekcijā, bet atsevišķos gadījumos, kā jūs redzat šajos attēlos, restaurācija notika uz vietas pašos objektos. Tā tas bija ar epitāfijām Svētā Pētera Luterāņu baznīcā un sienu gleznojumiem Ungurmuižā. Un atsevišķo nozīmīga tēma ir Rundāles pils muzeja darbība, baznīcu iekārtu un muižu interjeru priekšmetu un būvdetaļu glābšanā, bet šo tēmu es šoreiz neizvērsīšu, gribēju tikai jums parādīt dažus piemērus no tā, kas ir saglabāts un atgriezies baznīcās vai kā Krimuldas Luterāņu baznīcas gadījumā
saglabāts muzejā, un šī te altāra sānu apgleznotos akantus jūs varat šobrīd redzēt mūsu izstādē. Un ar savu īso priekšlasījumu es vēlējos jums parādīt, kāda 20. Gadsimta 60. 80. Gados bija Rundāles pils muzeja darbība kultūras mantojuma apzināšanas izpētes un saglabāšanas jomā, un cik svarīga bija savstarpēja sadarbība ar dažādām šajā jomā strādājošajām institūcijām, ar kurām muzeja darbiniekiem bija kopīgi mērķi un intereses. Paldies!